ārkārtējā situācija ievieš savas korektīvas šī mācību gada noslēgumā. Tāpat kā pērn, 9. klašu skolēni nekārtos centralizētos eksāmenus, tikai rakstīs diagnosticējošos darbus. Tāpat laikā mazākuma tautību pamatskolu absolventiem būs iespēja kārtot valsts valodas eksāmenu. Eksāmeni 12. klasēm nav atcelti, bet skaidrības par to, vai tie notiks klātienē, joprojām nav. Diagnosticējošie darbi 9. klasēm paredzēti laika posmā no 13. līdz 29. aprīlim. Tie neietekmēs semestra un gada gala vērtējumu, bet ir nepieciešami, lai pārbaudītu zināšanas un izglītības procesa efektivitāti attālināto mācību apstākļos, kā arī lai palīdzētu izvēlēties mācību virzienu vidusskolā. 1. līdz 11. klasēm šis mācību gads beigsies 31. maijā, savukārt certifikātus par pamatizglītību valsts izglītības satura centrs izsniegs 11. jūnijā. Daugavpils izglītības pārvaldes speciālisti cer, ka vidusskolu absolventiem būs iespēja kārtot eksāmenus latviešu valodā, matemātikā, svešvalodā un citos priekšmetos klātienē savās izglītības iestādēs. Tam jau ir paredzēts atvēlēt telpas, kuru platība ir vismaz 3 kvadrātmetri uz vienu personu, tomēr galavārds būs valdībai. Sākot ar šo nedēļu, atsevišķās Latvijas pašvaldībās sāksies formālās un neformālās brīvdabas izglītības nodarbības grupās līdz 20 skolēniem. Tas ir iespējams tajos novados un pilsētās, kur koronavīrusa kumulatīvā saslimšana 14 dienu laikā nepārsniec 250 gadījumus uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Daugavpilī pašreizējo COVID-19 rādītāju dēļ tas vēl nav iespējams, taču šis mācību formāts nav jauns. Skolotāji varēs organizēt šādas stundas tik līdz to atļaus apstākļi. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.